bet ja skaits būtu par mazu, lai pietiktu jēra apēšanai, tad viņš lai ņem klāt savu kaimiņu, kas ir vistuvāk viņa namam. Ievērojot personu skaitu, kas ir pietiekams jēra apēšanai, bet jērs jums būs bez vainas, alns vienu gadu vecs, to jūs ņemsiet no abīm, vai arī no kazām. Un jūs to sargāsiet līdz šī mēneša 14. dienai, un pievakarē visi Izraēļa dēli draudzi to nokaus. Viņi paņems tās tāsinis un apsacīs abus durvju palotas un mājas liekšņus, kurās to ēdīs. Un tajā naktī viņi ēdīs uz uguns ceptu gaļu un neraudzētu maizi ar rūgtām zālēm. Un to jūs ēdīsiet tā. Jūs apjozīsiet savus burnus, kājas, jums būs sandalēs, rokās turēsiet ceļas spieķi, un jūs ēdīsiet steidzīgi, jo tā ir Kunga Pasha. Un tajā naktī es pāriešu Ēģiptes zemi un nonāvēšu visu pirmdzimto Ēģiptes zemē no cilvēka līdz cilvēkam un pār visiem Ēģiptes dieviem spriedīšu tiesu. Es Kungs, bet tais asinis jums būs par zīmi tām mājām, kuras jūs uzturēsieties. Un es redzēšu asinis un paiešu jums garām, un jūs vidū nebūs šīs iznīcinošās sodības, kad es sitīšu Ēģiptes zemi. Šī diena jums būs par piemiņas dienu, un jūs to svinēsiet kā svētkus Kungam. Visās jūs paaudzēs, un jūs to svinēsiet ar mūžīgu godināšanu. Tie ir svēto rakstu vārdu.
Lasējums no Svētā apostola Pāvila 1. vēstules korintiešiem. Broļi, nu kungi es saņēmu to, ko esmu jums dadējis zinām. Kungs Jēzus tamā naktī, kad jūs tika nodūts, ņēma maizi un pasateicīs lauzi to un sacēja. Ņemīt un ēdīt, te ir mana mīsa, kas ir jūsu dēļ, darīt to manai piemiņai. Tāpat es pēc vakariņiem ņēmu bikeri sacēdams. Šis bikers ir jaunos derības manā asinī. Ik reizes, kad dzersit, darīt to manai piemiņai. Jo cik reizes jūs ādat šo maizi un dzerat bikeri, jūs sludinojat kunga mūžu, cik vēl viņš atnāks. Tie ir svēto rakstu vārdi. Dievs, kungs, lai ar jums. Kungs, jādēļi. Lasījums no Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīs svētais Jānis. Tas bija pirms Paskas svētkiem. Jēzus, zinādams, ka ir pienākusi viņa stunda aiziet no šīs pasaules pie Tēva, iemīlējis savējos, kas bija pasaulē, mīlēja viņus līdz galam. Vakariņu laikā, kad velns jau bija Jūdasa Sīmaņa Iskariota dēla sirdī, iedvesis nodomu viņu nodot, viņš, zinādams, ka Tēvs visu ir atdevis viņam rokās, un ka viņš no Dieva ir izgājis un pie Dieva aiziet, piecēlās no vakariņām, novilka savas virsdrēbes un paņēmis lieli apjozās. Pēc tam viņš ielēja bļodā ūdeni un sāka mazgāt mācekļiem kājas un slaucīt vielī, ar kuru bija apjozies. Tā viņš piegāja pie Sīmaņa Pētera, bet tas viņam sacīja: Kungs, vai tad tu man mazgāsi kājas? Jēzus viņam atbildēja un teica: To, ko es daru, tu tagad nesaproti, bet vēlāk sapratīsi. Pēteris viņam sacīja: Ne mūžam tu nemazgāsi man kājas. Jēzus viņam atbildēja: Ja es tevi nemazgāšu, tev nebūs daļas ar mani. Sīmanis Pēteris viņam teica: Kungs, ne tikai manas kājas, bet arī rokas un galvu. Jēzus viņam sacīja: Kas ir mazgājies, tam vajag nomazgāt tikai kājas, un viņš viss ir tīrs. Arī jūs esat tīri, tomēr ne visi, jo viņš zināja, kas viņu nodos, un tāpēc teica: Ne visi jūs esat tīri.
Pēc tam viņš nomazgājis viņiem kājas un apģērbis savas virsdrēbes un atkal apsēdies pie galvotiem sacīm. Vai jūs saprotat, ko es jums izdarīju? Jūs mani saucat mācītāji un kungs, un to labi sakāt, jo es tas esmu. Tāpēc, ja nu es, kungs un mācītājs, mazgāju jūsu kājas, tad arī jums pienākas citam cita kājas mazgāt. Jo es jums devu piemēru, lai arī jūs darītu tā, kā es jums esmu darījis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tas nav tikai tāpat, lai mēs skatītos no malas. Mēs, kristieši, esam noslēpumainā veidā saistīti ar Kristu. Viņš to panāca, iemiesojoties, nomirstot un augšām ceļoties par mums. Mēs caur kristību, vēl jo vairāk caur svēto komuniju un iestiprināšanu, esam vienoti ar Kristu, kurš nav miris, bet dzīvo. Ko mēs piedzīvojam šajā vakarā, svētā vakarēdiena iedibināšanas piemiņas misē? Mēs piedzīvojam liturģijā Paskas mielastu, kurā Jēzus mazgāja saviem mācekļiem kājas. Pēdējās vakariņās pirms nodevības tas notika. Un šī Paska bija jūdu svētki, kurus viņiem pavēlēja svinēt Izrēļa Dievs. Paskas mielasts darīja klātesošu to nakti, kurā Izrēlis tika atbrīvots no Ēģiptes.